aqui está o escorpião. Como é que é? Cilvēci un jāci Powerplus. Un jā, šodien būs reakcija uz 7 o'clock. Jā, viņiem šodien iznācis jauns videoklips ar dziesmas nosaukumu. Es tikai nezinu, kā pareizi izrunāt to nosaukumu. Midnight Sun. Es nezinu, vai es pareizi vispār pateicu. Tad nosākumu. Nu, tātad ko? Ejam skatīties. Ja man bija divas reakcijas uz to grupu tikai. Tā ir trešā reakcija. Sorry, cilvēki. Man iepatikās, es nezinu, kāpēc. Gaišs videoklips tāds pārāk daudz puķies. Jā, un visvairāk skatienu bija. Pārāk daudz skatienu. Viņi paši ir tādi mīlīgi, labs vokāls viņiem ir. Un, kas jau? Nu,
Rapoceni, forši rapo, ja. Ko pa dejt? Ne znam ko te vam pa dejt. Malo mi se ti kaz. Mi je lege puše. Ja. Poval. Až ne znam ko vam pa dejt. Es jau savu biju savu var teikt atradu šī video klipā. Es tā domāju atradu. Repari. Jā. Es tā domāju, jūs jau zinat, kurš mans bijas, kur es pirmo reizi jums teicu, kurš mans bijas, kurš man iepatikās. Kad vīģos, kamarāda, nu tā ar tiem melniem un sarkariem matiem. Es sapratātu, pēc tam stādam, varbūt viņi būtu mēs viesā, viņš tā kā, nu, man tā kā, man iepaticies, es nezinu, kāpēc. I can't stop this feeling, no money or suicide. Tas bija viss, tas bija PowerPoint, jā, gaidiet, vēl nākamo reakciju būs, nākamā reakcija būs ne pa K-pop. Ne par koreiešu pop nebūs. Nu, var teikt, uzzināsiet vēlāk gaidīt. Viss es mīlu.